Poruku Jānis, pērļu zvejnieks. Lasa Bruno Briedis. 14. nodaļa. Lai gan ģimnāzijas direktors bija Ansim par patvaļīgu aizbraukšanu rājienu devis, tomēr viņš to vienkārt atvainoja mātes bēru pēc, un otrkārt viņš nomanīja, ka Ansis nebūtu nav skolas darbus nokavējis, turpretī jo vairāk centies, lai savu mērķi sasniegtu. Savus skolas uzdevumus izstrādājis, Ansis nodevās sāņu studijām, lasīdam šo to, kas tam kā sevišķs un studijas cienīgs no vācu jeb citiem rakstniekiem acīs krita. Lielu iespaidu uz viņu atstāja Ģetes Gets no Berliķenes, kurš arī ģimnāzijā tika kopīgi lasīts. Tāpat Viktora Igo Notre-Dame, romāns, kura ideju vairumu Ansis apbrīnoja, bet visvairāk viņš padevās Baironam, kura Manfreds viņu saistīt saistīja. Pēdējā Ansis mācījās īsto, nelokāmo vīrišķību pazīt. Kad viņš visus šos rakstniekus bija izbaudījis, cik viņa jaunā, vēl maz piedzīvojusē sirds tam atļāva, tad beidzot viņš aizklīda garā uz veco Grieķiju, lasīdams viņas neizmērojami bagāto, jautro mitoloģiju. Kādā ziemas vakarā Ansis sēdēja savā, mums jau pazīstamā, istabiņā. Viņa priekšā uz galda atradās grāmatiņa, kuru viņš ļoti mīlēja – Morica Grieķu mitoloģija. Kamēr Ansim bija māte mirusi, viņš ilgāku laiku jutās kā atstāts. Bet tagad viņa acis sāka no jauna apskaidroties. Viņš sajuta, ka debesis viņam bija jaunu māti sūtījusi, kura viņu tālāk audzināja. Tā bija poēzija, šī mūžīgi jaunā debesis viešņa, kura dažu labu mirstīgo darījusi laimīgu, viņu pa brīnišķīgām fantāzijas ārēm vadādama. Poēzija, dzeja ir diezgan varena, lai katram vientuļam radītu visdzīvāko pasauli. Īstā poēzijā viss top ideāls, viss parādās, pēc kā dvēsele ilgojusies. Ansis nogrima domās un aizdarīja acis. Šai tumsā, kura viņa gara priekšā izplatījās, neredzami gari sāka aust krāsu pie krāsas. Fantāzija atjaunoja sen sapņos nogrimušo, seno tagadnes aizmirsto pagātni. Ansis bija tikko teiku par Heraklesu lasījis. Tagad viņš jutte līdz ar šo varoņu varoni, kurš nu pat iz Hadesa atgriežas, Cerberu aiznesis, rādīdam savam jaunajam brāļam, ka viņam arī šis darbs bija iespējams. Apakšpasaulē Heraklesu ir Meleagers lūdzis, lai viņš sveicinājot viņa, Meleagera, māsu Dejaneiru, Eneusa, aklā Kalidonas karaļa meitu. Herakles, Meleageram apsolījis viņa lūgumu izpildīt, ir pat laban ceļā uz Kalidonas pili. Šis Heraklesa gājiens valdzināt valdzina Ansi. Viņš atstāja Heraklesu ceļā un fantazijā noklīst pie Kalidonas pils. Kādai jābūt šai Dejaneirai, kurā Heraklesam nolemts iemīlēties? Ansis jautā. Nu šai pašā acu mirklī atdarās Kalidonas vārti. Vakara saulei atspīdot parādās Dejaneira ar savām biedrenēm, lai izpriecātos uz plašā laukuma pilsvārtu priekšā, kuram līdzās bezdibens. Labā pusē saule apzeltīja Kalidonas kalnus, kuri vietvietām tērpušies zaļās birzēs. Kreisā pusē tumšs, noslēpumains mežs. Dejaneira parādās un Ansis neviļot nodreb. Viņa ir varenes laika, auguma, sārtiem smaidošiem vaigiem, acis spulgo vakara saulē, it kā gribētu pēdējās gaismai spītēt. Vaļēji, degoši dzelteni, gandrīz spulgaini sarkani mati plivinājās ap viņas sniegbalto kaklu. Tīģera āda sedz pusi no viņas krūts un viņas slaiko stāvu. Viņa dej un pādroši nonāk reizām tuvu pie bezdibeņa. Viņas biedrenes aizsedz rokām acis, viņas baidās, ka Dejaneira nenokristu. Bet pēdējā smējas, skaļi viņas smiekli atskan, it kā visstiprākā liecība, ka Dejaneiras sirdī valda nebeidzama jautrība un prieks. Piepeši viņas biedrenes bailīgi iekliedzas. Viņas grib bēgt uz pili un māja Dejaneirai, lai tās teiktos ar viņām. Kāpēc viņas bēga? Lūk, Ahelons,
Nejaukais upju dievs, izlīdis iz noslēpumainā meža, raugās uz Deģeneiru, kura spītīgi un zobodamies to uzskata. Vai viņi jau pazīstas? Zināms. Ahelons grib Deģeneiru precēt, bet viņai šis tēviņš ar pinkainajiem, zaļajiem, gļotainiem matiem, akmeņaini dzīslainajiem stilbiem, spalvains kā velns, kazas kājām, maziem radziņiem uz grumbainās pieres, viņai šis neģēlīgais parādījumies nav nebūt sirdi sagrozījis. Bet šis upju, strautu un jautro meža avotu dievs ir iemīlējies Deģeneirā līdz ausīm. Kas nu notiks? Ahelons mīlinādamies tojas Deģeneirai, kura lepni nostājusies raugās uz vakariem. Bēdz, bēdz, Deģeneira, sauc viņas biedrenes, bet Deģeneira paliek uz vietas. Piepeši Ahelons viņu apkambj, lai viņu aizvestu sev līdz. Deģeneira turas viņam pretī, bet jūt, ka kaislīgais ūdens dievs tomēr par viņu stiprāks. Šai brīdī atskan varenas ragu skaņas. Meleagera rags skan, Deģeneira iesaucas, un pa klintaino teku iz bezdibeņainas ielas uzkāpj Herakles, kurš pūš no Meleagera mācīto signālu, lai nāktu viņu saņemt. Ahelons ierauga milzīgo varoni Heraklesu un satrūcies atlaiž Deģeneiru. Heraklesa acis zvēro aiz dusmām. Viņš saprot šo skatu, kurš viņam uz klints parādās. Daļā varona jāglābj. Viņš satver savu milzīgo rungu un dodas Ahelonam virsū. Bet arī šīs nav bērns. Izveicīgi tas satver Heraklesa stāvu, kurš aizsviedis rungu garām. Tagad viņi cīnās rokām. Herakles nosviež ienaidnieku pie zemes, bet pēdējais pārvēršas par briesmīgu vērsi ar dzelžainiem ragiem. Herakles nokauj šo vērsi, bet šā zvēra asinis pārvēršas par verdošu avotu. Herakles redz, ka viņš cīnās ar kādu dievišķu varu, bet viņš nebūtu neizbīstas. Nav pirmā reize, kur viņam ar pārdabu jācīnās. Ahelons iz verdošiem ūdeņiem atzīstas par uzvarētu. Pat tam ir jau palicis tumšs. Mēnes uzlec pār Kalidonas pili. Herakles raugās Deģeneiras vaigā, mīlestība mostas viņa sirdī. Meleagers tevi sveicina, Herakles saka uz Deģeneiru, kura viņam par glābšanu grib pateikties. Iz pils atskan gaviļu saucieni. Visi priecājas, ka karelis no nepatīkamā precinieka kļūs atpestīts. Skaļiem gaviļu saucieniem atskanot, iznāk pa vārtiem aklais karelis, no kareiviem vadīts. Heraklesa acis uzzipšņo. Viņš satver Deģeneiru un neš uz to nes viņas tēvam pretī. Lai dzīvo varoņu mīlestība, atskan pār Kalidonas kalniem. Kāds klauvēja pie durvīm, un Ancis it kā atmodās. Kalidonas pils ar saviem varoņiem nogrima atpakaļ pagātnes valstī. Labvakar, kāda balss smiedamies sauca. Ienācējs bija Artūrs. Tik vēlu? Tu laikam pa dienu lieliski strādā? Ancis laipni zobojās Artūram roku sniegdams. Ko niekus strādāju? Tāpat pa vecam. Gribēju tev palienētos 10 rubļu sadot. Artūrs uzlika 10 rubļu papīru uz galda, Ancis klusi pateicās. Vai nenāksi ar mani uz parka pagrabu glāzi alus dzert? Citi biedri tur uz manis jau gaida. Mēs katru sestdienas vakaru tur sapulcējamies. Debatējam un uzdziedam pa dziesmiņai. Ancis brītiņu padomā, tad ātri piecēlās. Iešu, viņš teica. Man taču vairāk ar cilvēkiem jāiepazīstas. Un viņi abi aizgāja uz parka pagrabu. Tika deklamēts un dziedāts kādā sevišķā istabiņā. Bet Ancis arvien nogrima domās pie sava Heraklesa. Neviļot viņš bija tapis par dzejnieku. No šā vakara Ancis tika latviešu gimnazistu starpā vairāk cienīts. Ja ne cienīts, vismaz nenicināts, kā agrāk. Ar cilvēkiem vajag iepazīties, tad zūd aizspriedumi. Kādas nedēļas vēlāk Ancis nogāja pie Rīgas Vācu teātra varoņu tēva lomu aktiera, kurš bija teicams mākslinieks un kuru Ancis dažādās lomās bija abrīnojis. Viņš nodeva šim aktierim savu pirmo dzejisko darbu,
lai dzirdētu vai būtu cerības kādreiz par skatuves dzejnieku tapt. Atkal pagāja nedēļas, un Ansis kādā vakarā ieradās pie minētā aktiera. Jūsu Herakles diemžēl nav skatuvē derīgs, bet darbs liecina, ka jums lieliska fantāzija. Vajadzētu drusku vairāk vienībai būt, bet strādājiet ar vienu uzcītīgi tāļāk, jūs varētu daudz ko sasniegt. Aktieris stīvi paklanījās. Tā bija zīme, ka Ansis ir atlaists. Viņš nebija ar aktiera spriedumu gluži mierā. Jā, viņš sāka pat šaubīties, vai tas no viņa tik ļoti cienītais mākslinieks ir viņa drāmu izlasījis. Otrā dienā viņš nogāja uz pastu un nosūtīja šo manuskriptu Talheimam, tam piekodinādams, lai tik vecajam vairogam nekā nestāstot, jo tas turēja katru rakstnieku par dienas zagli un paklīdušu cilvēku. Ansis cerēja, ka tikai Talheims par viņa sacerējumu īsto spriedumu došot, tāpēc tas ilgodamies gaidīja uz atbildi. Pavasaras saulīte iespīdēja pa logu Ansa istabiņā, kad vēstuļu nesējs ienāca. Ātri viņš vēstuli atplēsa un lasīja. Mīļo Ansi, saņem manu sirsnīgāko pateicību par tavu Heraklesu. Par spīti visiem praktiskajiem darbiem, es esmu liels fantasts un jūtos patīkami cildināts, ka tieku dzejas valstī aizvests. Sevišķi priecājos, ka tu vecos grieķus tā cieni. Tev jāiepazīstas vairāk ar dienvidiem. Kad būsi ģimnāziju beidzis, tad uz Vāciju, kur māksla tik bagāta, kur saulīte siltāki spīd un debes zilums daudz skaidrāks. Varenie Šveicijas kalni tevi izaudzinās par varoni. Tu esi cienīgs viņus redzēt, jo tu tos esi jau iepriekš sevī sajutis, it kā viņi tevi rada būtu. Tēvs tevi liek sirsnīgi sveicināt. Tavs, vecais Talheims. Ilgi nebija Ansa sirds tik priecīga pukstējusi, kā tagad, Talheima vēstuli lasot. Viņš jutās laimīgs, jaunas cerības pildīja viņa krūtis. Tagad viņš zināja, priekš kā viņš dzīvo. Mākslai, dzejai. Varbūt šajā viņam bija nolemts laimīgam kļūt, kad patiesā dzīve viņam bija tik rūgta. No nākotnes sapņodams Ansis aizgāja uz ķeizara dārzu. Pavasara bija atnākusi, cīrulīši trallināja. Visur pa dārziem tika lāpīts un taisīts, lai godam vasaru saņemtu. Ansis apsēdās uz kāda sola un pārdomāja, pie kura mūzikas skolotāja noiet. Viņš bija apņēmies studēt mūziku. Kas ir augstāks par brīvību? Mūzikā. Vienīgi mūzikā ir neaprobežota brīvība. Priecāties un gavilēt pēc izciestām bēdām un sāpēm. Ansis domāja un klausījās pavasaras burvīgumā. Persefone taisījās atkal apakšpasauli atstāt un pasauli aplaimot. Un Ansa ausīs atskanēja it kā bazūne. Nākošās dienas Ansis nogāja pie viena no Rīgas labākajiem mūzikas skolotājiem. Viņi iekārtoja stundas, un Ansis iesāka nodarboties ar mūziku. Iesākumā tas gan izplēta acis, kad mūzikas skolotājs teica, ka Ansim esot jāsāk ar divi pirkstiem spēlēt. Bet neko darīt, viņš paļāvās un spēlēja sākumā ar diviem pirkstiem. Bet drīz vien gāja labāk. Semestra beigās viņš jau spēlēja Mocerta C-dur sonāti. Mocerts, cik viņš laipns! Ansis viņa laipnību apskauda.